Re! Viss ēters ir te! Ja rodas vēlme paraudzīties uz Rīgu citām acīm, to piedāvā Latvijas Nacionālā vēstures muzeja jaunā orientēšanās spēle kokam pa pēdām. Spēles vedīs spēlētājs pa maršrutu, kurā ir noteikti objekti, punkti, kuros būs jāizpildās sarežģītāki, piņķerīgāki, interesantāki uzdevumi. Kopumā ir 29 punkti pilsētvidē. Šie punkti reprezentē koku, koku un cilvēku attiecības. Mēs šobrīd atrodamies Liepiņās pretī muzejam, un tas ir viens no punktiem, kas ir iekļauts arī šajā uzdevuma klāstā. Mums vajadzētu tik pāri. Iepriekš rakstiski piesakoties, katra spēles komanda pie muzeja ieejas Brīvības bulvārī 32 saņems karti un varēs doties sev vēlamā maršrutā. Skaidrs, ka atvēlēto 2 stundu laikā visus uzdevumus nebūs iespējams izpildīt. Iegūto punktu skaits būs atkarīgs no jautājuma sarežģītības un attāluma no spēles sākuma punkta. Jautājums numur 11. Atrodi vietu, no kuras uzņemtas šīs fotogrāfijas. Pirmie koki šeit tika iestādīti 1859. Gadā. Kad šeit atradās šis nocietinājuma valns, to visu nojauca un tad iestādīja pirmos kokus. Un tad mēs atrodamies Vecrīgas zonā. Koka vieta šajā pilsētas ļoti akmeņainajā vieta ir ļoti maz. Senākais parks atrodas Doma baznīcā. Un šobrīd mēs atrodamies pie Gleznotā ielas uzdevums. Uz ielas bruģī atrast norādi par to, kur tad šeit atradusies Rīdzenes upe. Lūk, šeit ir bruģī bruģakmens. Šeit ir iezīmēta Rīdzenes upes tādā virzienā, kā viņa arī ir gājusi. Un mēs šobrīd esam nonākuši Jāņa evaņģēles luteriskajā baznīcā, kur ir stāsts par koku sakrālajā telpā. Šis ir unikāls dienams tieši ar to, kad pēdējā versija ir radusies tajā 16. Gadsimtā un Rīgā vispār ļoti maz ir ziemeļu renesances manierisma stila arhitektūras piemēru. Un jautājums, cik eņģeļu kokskulptūra redzams altāra retablā, dekoratīvajā paaugstinājuma daļā. Orientēšanās spēle ievada rudenī Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā gaidāmo izstādi Airis, Mozus un Radio. Koks Latvijas vēsturē, kas apskatīs cilvēka un koka attiecības dažādos laikos. Aneta Lesīte, Raiva Freimanis, Latvijas televīzija.